3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Edvard, kā sies no ostas sāk runāt? Da. Es esmu to pēkšņi izdomā. Iņems šī... Jūs plānājat apmeklēt kādu mūzikas festivālu šogad? Nē. Vai jūs? Nē. Jūs nē? Nē. Lūdzu, neskrienu. Nē. Vai jums ir Latvijas simtgades sajūta? Un, nu, ja tomēr ir tie 4 kg, tad ko jūs parasti liekat tajā somiņā? Maizi. Man ir kaut kas nelabs sejā noticis. Es salēdu vienā desā, jā. Lūdzu, to desēt ārā. Ķima to pāršēsi. Paldies, paldies. Ne tikai jautri brīži ar kolēģiem, bet arī mediju vidas nozīmīgākie cilvēki kā vieslektori, kā arī personīgo portfolio veidošana, projektu un sižetu producēšana, lai veiksmīgi startētu multimediju industrijā. Ja arī tu vēlies iemācīties filmēt, montēt, kā arī veidot sižetus, pievienojies mums Sociālo zinātņu fakultātes multimediju producēšanas modulī.